Cook teaches ground rules for this kind of listening. Ground rules for this kind of listening. Pamatlikumus. So I want you to relax as best you can right now and get as comfortable as you can in your seat. Jūtieties brīvi, atbrīvojoties savā sēdvietā. No pen, no paper, don't take notes. Nav vajadzīgs neko pierakstīt, nevajag bildspausu, nevajag klādes. Just let the presence of God and His words wash over your heart. Ļaujiet, lai Dieva vārds vienkārši nāk pār jums, plūst pār jums. Open your heart to Him. Atveriet savus sirdis Viņam. Tell Him how much you love Him. Pastāst, cik tu ļoti mīli Viņu. Let the Holy Spirit come in and touch you. Lai Svētais Gars ienāk un pieskars tev. Listen with your heart. Klausies ar savu sirdi. Not just your ears. Ne tikai ar ausīm. This is His passionate love song over you. Šī ir Viņa kaislīgā mīlas dziesma par tevi. So close your eyes. Tāpēc var aizvērt acis. And listen to His words to you. Klausies Viņa vārdus, kas ir domāti tev. My beloved. Mans mīļais. I want you to experience my heart towards you. Es gribu, lai tu piedzīvo, ko mana sirds jūta pret tevi. How I see you and delight over you. Kā es redzu tevi un kāds prieks man ir par tevi. To become the beloved, you must see yourself as I see you. Lai tu kļūtu par manu mīļoto, tev ir jāierauga, kā es redzu tevi. You are the beloved because of who I am. Tu esi mīļotājs, tāpēc, kad es esmu. Not because of what you see about yourself. Nevis tas, ko tu ieraugi pie sevis. It is my perception, my view of you that must occupy your heart and mind. Tas ir mans redzējums par tevi, kam ir jāienāk tavā prātā. It's my opinion of you that must gladden your heart. Tas ir mans viedoklis par tevi, kam ir jāienāk un jāienes prieks tavā sirdī. You are accepted in the beloved. Tu esi pieņemts. Tu esi pieņemts mīļotajā dēlā. And therefore you are my beloved child. Tāpēc tu esi mans mīļotais bērns. Rest in my acceptance of you. Atpūties tajā, ka es tevi pieņemu. And in my affection for you. Un pieņem manu mīlestību uz tevi. All the intention of my heart is joyfully lavished upon you. Visi mani sirds nodomi ir priekā. I have a huge heart of affection for you. Man ir liela mīlestība manā sirdī pret tevi. My love never ceases. Man mīlestība nekad nemazinās. It never fails towards you. Un tā nekad nezudīs pret tevi. My love is not based on your performance. Mana mīlestība nebeidzas pie tā vai nebalstās uz tā, ko tu dari. It's based on the sacrifice of my son. Tā balstās mana dēla upurī. He alone is the sacrifice for your sin and your restoration. Viņš vienīgais ir tavu grēku upurs un tavs atjaunošanas upurs. I have placed you in him. Es tevi esmu ielicis viņā. So that all the love I have for him. Lai visa mīlestība, kas man ir uz manu dēlu, now rest joyfully upon you. Tagad lielā priekā lai dus pār tevi. In my great love for you. Manā lielajā mīlestībā. I have set aside a place in my beloved. Es esmu nolicis tev īpašu vietu, mans mīļotais. For you to enjoy and know my fullest affection. Lai tu var baudīt un izbaudīt manu pilnīgo mīlestību. Again, let me say to you. Ļauj man atkal tev teikt. Rest in my love. Atrodi mieru manā mīlestībā. I love you as I love Jesus. Es mīlu tevi tikpat ļoti, kā mīlu Jēzu. Abide in this place of my deepest affections. Paliec šajā vietā, kur mājo mana visdziļākā mīlestība. I have placed you in Christ. Es tevi esmu ielicis Kristu. So that his purity and holiness can now become you. Lai viņa šķīstība un svētums tagad var kļūt par tavu šķīstību un svētumu. As you learn to live in him. Kad tu mācies dzīvot viņā. He is my beloved son. Viņš ir mans mīļotais dēls. Now that you are in him. Tagad, kad tu esi viņā. And he's in you. Un viņš ir tevī. You also. Tu arī esi. Are the beloved. Mans mīļotais. Therefore, when I look at you, tāpēc tad, kad es skatos uz tevi,
I see him first. Pirmais, ko es ieraugu, tas ir viņš, dēls. I see you through the lens of Jesus. Es tevi redzu caur Jēzus acīm. Only the beloved can represent the bridegroom in all his glory. Vienīgi mīļotais var parādīt savu līgavaiņu godu visā slavā. The Father has given you his blessing. Tēvs ir devis tev viņa svētības. To give you the power to explore, discover and possess. Lai tev būtu spēks izpētīt, atklāt un iemantot. Extravagant living in his spirit. Pārējējošu dzīvi, kas ir Jēzu, kas ir viņa garā. Hear my overture to you, my beloved. Dzirdi manu overtūru tev. I wish you to be made in my image. Es gribu, lai tu esi manā līdzībā. To become even as I am. Lai tu kļūtu tāds, kāds es esmu. That is my plan and my purpose for you. Tas ir mans plāns un mans nodoms priekš tevis. To enjoy me even as I enjoy you. Lai tu baudītu mani tikpat daudz, cik es baudu tevi. Allow my spirit to touch you with the wonder of my love. Ļauj manam garam pieskarties tev ar manu mīlestības brīnumu. Allow your heart to be touched by my excitement for you. Ļauj, lai mana sirds tev pieskars ar baudu par tevi. I am a God full of delight and joy. Es esmu Dievs, kas ir pilns ar patiku un prieku. My happiness fills all things and upholds all things. Mans prieks piepilda visas lietas un tur visas lietas. Fix your heart on my heart. Lai tavas sirds lūkojas manā sirdī. Your prime motivation is to know me and worship me. Lai tev galvenā motivācija ir zināt mani un pielūgt mani. Worship is a key for you. Pielūgsme, tā ir tava atslēga. Worship is the door by which you enter my presence. Tās ir durvis, slavēšana ir durvis, ar kurām tu ienāc manā klātbūtnē. And experience the fullness of my love and grace. Un tu piedzīvo visu manas mīlestības pilnību un manas žēlastības pilnību. Now I say to you, my beloved. Tagad es saku tev, mans mīļotais. Let my love reach you. Lai mana mīlestība var tevi aizsniegt. Drop down your defenses to me. Atdod man visas savas apsūdzības. And lay down all the barriers. Un noliec malā visas nastas. Open the gates of your heart. Atver savus vārtus. That I may enter in. Lai es varu ieiet. I can do anything and change everything. Es varu darīt jebko un izmainīt jebko. This is not a time to hide. Nav laiks slēpties. This is a time of release. Šis ir laiks, lai atklātos. I always see the end from the beginning. Es vienmēr redzu jau galu tā iesākumā. I was there at the start. Es biju sākumā. I will be there at the end. Un es būšu galā. All the days of your life, I am present. Visās tavās dzīves dienās es esmu klātesošs. You are in my heart. Tu esi manā sirdī. As I am in yours. Kā es esmu tavējā. We are inseparable. Mēs esam neatdalāmi. Joined together by the cross. Savienoti caur krustu. United in sacrificial love. Savienoti ar mīlestību, kur nes upurs. Amen. Amen. Thank you so much for your time and attention and for listening. Paldies, ka jūs sadalījāt savu laiku, ka jūs klausījāties. Pastor Inesa. Mācītā Inesa. You're good listeners. Jūs īstenībā esat labi klausītāji. Paldies. Par mani viena misionāra teica vienreiz tā, kad one missionary about her said, viņa bija no Copeland. She was from Copeland ministry. Viņa par mani lūdza. She prayed about her. Un tad, kad viņa, nu, viņa sevi tikai saņēma. And when she felt that the pastor is receiving. Viņa man teica, tu esi labs dzērājs. She said to me, you are good drunker. Jā. Nu, ka es dzeru. That I drink a lot of spirit. Tu esi labs klausieties, tu esi labs, nu. Evelyn said, you are good listeners, but she said to me, you are good drunker. Man ļoti patika, ka Evelyn pabeidza.
Cik tas tas pats? And it's liked very much how Evelyn finished this session. Ka mēs esam savienoti ar mīlestību. That we are united with love. Kura nes upurus. Which is sacrificial. Īsta mīlestība nes upurus. A real love bring these sacrifices. Varbūt no sākuma baidās, no sākuma apstājās. In the beginning maybe it is afraid, maybe some I don't know. un beigās not trusting, ka nes upurus. But love always brings sacrifices. Mīles procesā ir upuri. When you love somebody, you make a lot of Katrs sacrifices. Katrs kompromiss ir upurs. Every compromise is an offering. Bet mīlestību nevar noturēt, ja tev nav kompromiss. You can't hold your love if you don't go to compromise. Un tāpat arī šīs dienas nebūtu, ja šie cilvēki nenest upurs. And these days you won't have if these people couldn't come and they brought their offer or sacrifice, yes, their families did a lot of sacrifice. 2 weeks from their vacations they devoted to us. They could stay with their beloved ones. And they could spend this money for themselves. Bet viņi paši krāja naudu ceļam. But they saved this money. Viņi vēl citus draudzē iesaistīja. They invited others to give this money. Un lai mums būtu šīs divas dienas. And we now can have these nice 2 days. Lai mēs būtu varējuši apmeklēt pansionātu Usmā. We had possibility to go to pension house, yes, and senior house. Mm-hmm. Un lai aizlūgtu par katru cilvēku. And they had given a lot of time to pray about every person. Augu, pieaugu ģimenes mēs bijām. We went to foster family. Mēs aizlūdzām par Talsu draudzi. We prayed for church in Talsi. Katrs šeit ir dabūjis dzirdēt balsi. Everybody here heard voice from heaven. Galvenais, mēs esam dzirdējuši šo mīlestības atklāšanos. Dievs atklāja savu mīlestību savā vārdā. Through his word. Un lai tas viss notiktu, bija vajadzīgi upuri. And to happen, all these people had to bring their sacrifice. Tā ir mīlestība. And that's love. Un tas pareizākais būtu, ja mēs iziet no šejienes. And the right thing would be Ja mēs ar izmanītām sirdīm atšāt šo jauko pasākumu from, and when we go out from this un place, ar lēmumu, we had changed ar lēmumu. Hearts and had, have a decision. Ka tu esi gatavs pa īstam mīlēt. Decision to love for real. Un tas ir tā, ka tu nesīs upurs. And that means that you will make a lot of sacrifice in your Dažkārt, life. Dažkārt viņi varbūt tieši tā, kā to sauc, teiksim, upurēt arī Sometimes, finansiāli. Sometimes, yes, it could be financial Es to reizu darīju par savu vīru, par saviem I bērniem, par draudzes reizēm. For my husband, for church, un es zinu, for my children. Ka tas strādā. And I know that that works. Bet dažkārt ir jāziedo laiks. But sometimes you have to give away Kādreiz your time. Kādreiz jāziedo negulētas naktis. Sometimes maybe you have to pray and you Kādreiz will not sleep at night. Kādreiz vienkārši tev jādara tas, to, ko tu galīgi and negribi. And sometimes you have to do things you don't like. Nav viss mīlestībā, tikai tas, kas patīk. In love is not all the things Itkā. What you like to do. Mm. Lai gan beigās, ja mēs sekojam Jēzus mīlestībai. When we follow the love of Christ. Viss būs labi. Everything will be okay. Viss būs jauki. Everything will be wonderful. Tāpēc, ka viņš ir labs, Because un vienmēr he labs. Is good and he is good always. Vai ne? Is Visi it so? Es gribu pateikties šiem brīnišķīgiem cilvēkiem, ko es jau teicu, ka tik izskatās pēc cilvēkiem, vai ne? To these people who look like people, but they are not. Bet vispār viņi sūta, tas ir eņģeļi. They are angels. Un lai viņi Nedaudz var atjaunot savus fiziskos spēkus. It's to review your physical ar pūras šokolādes with chocolate. Ja? Jēzus Kristus vārdā mēs svētījam šīs šokolādes, ja? Pats savus chocolates. Lai viņas atnes jaunus spēkus fiziskos. Strength Amen. To these people. Un garīgos spēkus viņiem atgādinās viņu mācītājs Hjustonā. And pastor will give spiritual
power to them in Houston. Yeah, garīgi uzliec rokas, tā garīgi iedomājas un tu vietas. So you may imagine that you put your hands there. Es jaunas spēkas. Every candy brings power to them and strength. Jesus scoops. And like every candy is like a kiss from Jesus. Un no mums. And from us too. Yeah? Nu, es gribu iedot tad visiem šitiem mīļajiem cilvēkiem. Nu viss tā kā iet uz beigām. So everything goes to the final. Bet es domāju, ka mums jāpabeidz ar tādu atkal, jāpabeidz ar Dieva tuvumu. But we have to finish with the presence of God. Un es ļoti gribētu slavēšanu. And I would like very much to have worship. Un skaļi, nu ir. Es gribētu, lai mēs tagad jau kopā paslavējam. Tu gribētu? Do you want Vēs to praise God? Gribētu kopā paslavēt? Nu, atbild kaut ko. Answer, nu, tu tagad nomirsi tagad es. Mēs, ja mirstam, mēs nemirstam. Tu zini, ja tu atceries. I remember that we will not die when we Pat, will ja die. Pat, ja mēs mirstam. Tagad kusties, Don't ja tev be liekas. Like a died here. Dead person. Un vēl ir jautājums, jau vēl kāds ļoti gaida aizlūkšanu. Does anybody want to... Kurš nebija be, vakar? Kurš gribētu? To prayer, who didn't... who was not here yesterday. Tad pēc slavēšanas, ja mums būs kāds divas dziesmas droši vien, ja, tad lai būtu laba. Praise and worship. Dieva tuvums labs būtu, jo mums jau jādzird nevis pašiem sev, mums Dievs jādzird. We will have some prayers then, maybe. Jā, un kurš vakar nebija, tad pirmāk, tad es domāju, ka For nebūs daudz cilvēku, tāpēc, ka vakar lielāko tiesu vakar jau bija visi, ja? Because a lot of... presented people were here for prayers. Svētdien kalpos pie mums Brians. On Sunday, mācītājs Brians. Will serve Pastor Brian. Un es domāju, ka būs labs laiks mums ar And to kopā svētdien. And it will be wonderful time. Un rīt mums ir, rīt mums ir kristības pulksten vienos mēs we have baptism tiekamies Kuldīgas novada in Kuldīga Kurmāles pagastā in Kurmāles vietu es aizmirsu region nu Pērkoni Zanders viņu svētais dīķis var pasiet viņiem again holy pond un šovakar vīriem ir tikšanās And pie tā paša svētā dīķa men have a meeting kopā ar Brianu with Brian. Sievām ieja aizliegta there women have no permission there nu, varbūt es tikai varu, jo mācīties nav tāda, ne īsti sievieti, īsti vīrietis, mācīties tāds pavidām kaut kas. Jūs tā kā dokters, ja? Like dokters a doctor. Arī. Dokter arī nevar saprast, kas doctor viņa tāda not īsti always, ir. Has its, nu, un jā, un rīt mēs tur, es domāju, tā pasākuma laikā būs arī moments, kad, mēs, kad mums kalpos arī sievietēm. And tomorrow we mēs atdalīsimies. We'll have possibility to have a meeting for women. Tā kā, ja tev ir gribēšana piedalīties šādā pasākumā, If you want to participate, tad dod ziņu. Then centies atbraukt. Give a sign. Un tagad atver savu sirdi. Open your hearts. Un mēs tad varam kopā atkal tuvoties Dievam. And we can go in God's presence. Ar pilnīgu sapratni. With full understanding. Tad, kad mēs viņu saucam, viņš mūs tuvojas vēl vairāk. When we go one step closer kad mēs paceļam rokas, mēs tiecamies pie viņa. When we worship, viņš we grib mūs sakāmt, viņš grib mūs skūpstīt, viņš grib mūs mierināt. He wants to kiss us, he wants to Bet mēs bieži vien esam kā sulamīti. Give peace to us. But sometimes we are like this maiden that we want, then we don't want. Lai svētās gads tev palīdz atklāties. Atvērties. Helps you to be open to him. Un aizmirst visu citu. And forget everything else around Adies you. Mēs svētie. Pēc tam, tad pēc tā slavēšanas, tie, kas grib, lai es būs panākt ārā.